Populārā Latvijas hokejista Sanda Ozoliņa paziņojums par došanos politikā, pievienojoties Einara Repšes partija Latvijas attīstībai, izraisīs spraigas diskusijas vēlētāju un politikas vērtētāju vidū. Vien to sauc par katastrofu, otri saka, iespēju jādod katram. Spoži sevi pierādījis uz ledus, Ozoliņš varētu pretendēt arī uz pazīstama politiķa statusu. Viedokļus apkopoja Aikīns. Es esmu biedrības Latvijas nākotnes fórums, ģenerālsekretārs. Tas ir kura partija tā tagad iznāk, ja godīgi man jāzīst? Latvijas attīstība. Latvijas attīstība, tas, jā. Ko vada Repšes kungs. Jā. Kad jūs palikāt tieši pie šīs partijas, jūs minējāt, ka jūs ar vairāku partiju līderiem runājāt, kas ir tās vērtības, kas jūs uzrunāja? Es redzu šeit pamats, uz ko var celt un attīstīt Latvijas nākotni. Pēc šīs Sanda Ozoliņa paziņojuma vakar tiešajā ēterā sarunā ar žurnālisti Ingu Spriņģi raidījumā viens pret viens vispirms reaģēja sociālie tīkli. Twitter lapā Ozoliņa aicināja nekāpt uz plāna ledus vai drīzāk grābekļa. Lūk daži komentāri. Interesanti, ko teiktu Sandis Ozoliņš, ja pēkšņi lielisks politiķis pieteiktos spēlēt hokeju Latvijas izlasē. Tāds, kurš reizēm slidotavā. Kā sabojāt reputāciju vienā dienā, iestājies Repšes Latvijas attīstībai. Ak, Dievs, gandrīz sirdstrieku ķēru. Tvīti tādi, kā Sandis Ozoliņš būtu miris. Politikas ekspertu domas šodien dalās. Vien uzskat, ka Ozoliņš sev varētu parādīt spilgti, citi, ka tā ir viņa lielākā kļūda. Tā ir savu veidu traģēdija Latvijai, jo Sandis Ozoliņš, kas ir ierakstījis savu vārdu, sportā ar zelta burtiem, es gribētu teikt, un viens no izcilākiem Latvijas sportistiem ir... Es gribētu teikt, lejāti pārdevies politiskai partijai, kura jūt krahu, ka viņa neko nevarēs izdarīt un ir sev nopirkusi seju un spekulē ar šo vārdu. Es pat gribētu teikt, ka šeit vairāk atbildība ir Repšes kungam. Cilvēku, kuram, neraugoties uz viņa līdzinējo darbības jomu, piemīt arī nešaubīgi publiski talanti. Viņš droši vien, ka ar to savu tādu vīrišķo skarbo balsi un ar tādu, kā saka, tādu... Vieglu viskiju aizsmakumu, droši vien, ka patīk ļoti daudziem, īpaši es pieņemu, ka daļā dzimumu pārstāvēm. Rīgas ielās sasaptie vēlētāji Ozoliņu atzinīgi vērtē kā hokejistu, bet par viņa politiķa karjeru šaubās. Grūti pateikt, vai viņam pietiek kompetences būt par politiķi. Nu, tas ir tāds jautājums. Bet, nu, katrā ziņā populārs cilvēks paliek populārs cilvēks. Viņš ir ļoti daudz devis valstī ar savu vārdu pasaulē. Vai tā ir Repšu partija, es nezinu, vai tas ir pareizi, bet kāpēc ne? Jā, es uzskatu, ka viņš būtu labs politiķis. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš spēj ļoti labi vadīt komandu un viņš ir izteikts līderis un es uzskatu, ka viņš arī varētu politiskā ļoti labi izpausties. Vai tā ir īstā vieta viņam, vai tomēr vajadzēja trenēt jaunos hokejistus? Neņemos spriest, bet saruna bija ļoti interesanta. Vai jūs balsotu par Sandu Ozoliņu? Nu, to es nevaru atbildēt. Repšs partija? Par to partiju es gan nebalsotu. Ilga Kreitus apšauba, vai Repšas partijai vispār izdosies pārvarēt 5% barjeru, lai iekļūtu Saeimā, pat ar Ozoliņu uz vēlēšanu plakātiem virsū. Šaubos, jo šādu politiku kādu pašlaik piekopja. Šī partija pērkam populāros, liekam priekšā, nedomājot, kā jūtās šie cilvēki nolikti priekšā un pēc tam cietuši krahu. Man šķiet, ka šai partijai šobrīd vairāk izskatās pēc politiskās skujtakas. Es domāju, ka teiksim, tas intelektuālais līmenis, salīdzinot ar Ščerbatihu, Ozoliņam ir krietni augstāks. To nevar noliekt un arī vispār nu, tā teikt, pasaules redzējums. Bet to, ka viņš tur sēdēs un spaidīs pogas, man ir diezgan grūti iedomāties. Nu, tad viņš acīm redzot pretendē uz kaut kādu izpildvaru samātu. Ne? Savukārt, nu, piemēram, tur nezinu, kādu ministru, ministru prezidentu, kaut ko tādu, nu, ko varētu. Bet tad ir jautājums, vai viņam ir pietiekoši daudz kapacitātes, lai samācītos tās lietas, kuras šim amatam ir nepieciešams. Hokeja terminoloģijā runājot, pēc vakardienas paziņojuma Ripa ir pie Ozoliņa. Vēlētājiņu politologu vēro, ko viņš ar to darīs tālāk. Arī politikā spēles laiks nav neierobežoti garš, bet noteikumi daudz sarežģītāki nekā uz ledus. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.